Bet 2x2 nometnes jau 60. gadu stiprina pasaules latviešu jauniešu piesaisti Latvijā ar mērķtiecīgu skatu nākotnē. Savukārt Latviešu centrs Bērzaine Vācijā vairāk nekā 70 gadus ir latviskuma saliņa ārvalstīs. Un beidzot šīs abas puses satikušās un 2x2 jubilejas nometne notiek Bērzainē. Dalībnieki sabraukuši no 12 valstīm un visas vietas aizpildītas. Par to stāsta Līva Karlsona un latvieši.com reportieri. Šādiem kopības rituāliem 2x2 nometnē vienmēr bijusi goda vieta. Taču nedēļu ilgā vispasaules latviešu jauniešu sanākšana nav tikai par to vien. Nometnes organizatori īpaši rūpējušies, lai programma līdztekus tautiskajām interesēm nopietni pievērstos arī tēmām, kas šodienas pasaulē ietekmē ikvienu no mums. Tas 2x2 mērķis jau un tā ideja ir attīstījusies līdz mūsdienām, jo ja sākotnēji tā bija tīklošanās starp trimdā esošajiem latviešu jauniešiem, lai palīdzētu viņiem saglabāt savu latvietību un attīstīt to, tad mūsdienās 2x2 jau ir izaudzis par tādu kopienu, kur mēs aicinām ikvienu Latvijas jaunieti tiešām būt ar mums kopā un caur mūsu piedāvāto programmu attīstīt sevi pirmām kārtām, lai tad tālāk varētu kaut ko arī dot Latvijai. Kā neiekrist dezinformātorus lazdos? Kā pasaulē, kurā valda kosmisks temps un augsta konkurence, nospraust prioritātes, plānot laiku un sadarboties? Nometnē arī izcēla globālas inovācijas, kas sakņojušās Latvijā, un mudināja domāt, kā atraisīt radošo garu sevī un palīdzēt Latvijas veiksmes stāstiem izplatīties pasaulē. Pirmais tāds secinājums ir, ka Latvija ir tāds apslēpts dārgums, ka šeit ir ārkārtīgi gudri un talantīgi cilvēki, vienkārši tāpēc, ka tā ir tik maza, tad attiecīgi tas rupors, ar kuru to visu pateikt, ir arī apbrīnojami mazs. Nometnes rīkotāji un dalībnieki nebaidās laust stereotipus. Meklē to garo, kurš tev jāvelk cauri. Un meklē to garo, kurš tev jāvelk cauri. Izvelk cauri, izvelk cauri. Un arī cilāt nērtas un sāpīgas tēmas, piemēram, par vardarbību mums apkārt, gan pasaulē, gan katra ikdienā. Ako mūsu ieviršu vadītājs ļoti labi spēja novadīt atklātas sarunas, tādas drošas sarunas, ļoti arī smagi temati tiek pārunāti, bet tur arī ļoti daudz ko iemācās. Ļoti palīdz tas, ka ir noņemtas visas pasaulīgās muļķības, kā ēst gatavošana, mājas uzkopšana. Tu vienkārši staigā, runā ar talantīgiem, entuziastiskiem un ieinteresētiem cilvēkiem. Daļa semināru veltīti tēmai atgriešanās, kas šogad ir visas nometnes vadmotīvs. Mēs atgriežamies Vācijā pēc ilga laika. Mēs svinējām 20 gadus Latvijai Eiropas Savienībā NATO, kad mēs atgriezāmies sabiedroto vidū. Tāpēc mēs atgriezāmies pie arī tā 2x2 sākuma idejas, ka jauniešiem dot iespēju satikties ar izcilām personībām. Mums bija personības gan no mākslas pasaules, mums bija ārlietu ministrs, mums bija Latvijas vēstniece Vācijā. Un šādā neformālā vidē sarunāties ar šiem cilvēkiem, kas varbūt jauniešiem ikdienā ir diezgan tālu. Ārlietu ministre Baiba Braža, kurai šī bija pirmā 2x2 pieredze, nometnē sajutusi darīšanas un došanas talantu, kas viņas prāti jāpadara par pilnīgi dabisku visās paudzēs. Vienalga, vai tā ir puķu stādīšana, vai sīpolu audzēšana, dziesmu dziedāšana vai kokļu taisīšana, tas viss ir kaut kas tāds, kas reālā dzīvē cilvēki saved kopā, ļauj sajust vienam otru un saprast, ka mēs esam tauta. Un tauta mēs esam neatkarīgi no tā, kādas asinis mums ir gājušas cauri, kādi mikšļi mums ir bijuši, kur mēs dzīvojam. Bet tāpēc, ka mēs kopā gribam darīt un veidot lietas, mēs to daram priekš sevis, priekš savas tautas un valsts. Apmēram trešdaļai dalībnieku šī ir pirmā reize 2x2 nometnē. Daudziem atklāsme, ka iespējams lielākā vērtība no šī pasākuma ir jauni draugi un vērtīgi kontakti visā pasaulē vēl tikai priekšā. Pagaidām viss vēl uz šeit un tagad baudīšanas viļņa līdz svētdienas vakaram. Līva Karlsona, latvieši.com sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.